Baltijas čempionātā šaušanā pa lidojošiem mērķiem jeb stendu šaušanā interesanta cīņa izvērtās apļu stendu disciplīnā. No katras Baltijas valsts finālā iekļuva pa diviem sportistiem. Labi sev pierādīja Baltijas labākais jaunietis Lauris Pēters Vējš. Finālā gan viņš izstājās gan ātri, Lauris ierindojās 5. Vietā. Turpinājumā visas cerības tika liktas uz Rio de Janeiro olimpisko spēļu dalībnieku Dainu Upelnieku. Pēc lieliskas kvalifikācijas fināls viņam neizdevās tik spīdoši, šoreiz Upelniekam 3. Vieta Baltijā. Uzvarēja igaunis Tonu Tamists, bet 2. Vieta lietuvietim Ronaldam Račinskam. Apmierināts neesmu, protams, fināls atkal nebija tas labākais. Nedaudz kļūdījos ar brīvi izvēli. Un trešajā kārtā, kad šāvu, tad izvēlos vēl sliktāk un neredzēju mērķi. Un tad, kamēr uzgāju atkal uz viļņa, jau bija tik daudz nulis, ka konkrēti nepiedeva. Bet nu, bija kā bija, jā. Baltijas čempionāts norisinās jau 3. Gadu. Šīs sacensības lielā mērā ir olimpiešu upelnieku olojums. Līmenis Baltijā tieši ar šo Baltijas čempionātu seriālu ir ļoti labs. Un tagad ir tā, ka arī par iekļūšanu finālā, ja visi Baltijas šāvēji labāk ierodās, tad ir jāpacīnās diezgan nopietni. Un vēl, teiksim, Soma arī pieslēdzās tad klāt uz šīm sacensībām. Iespējams, ka nākošajā gadā arī Somijā būs viens posms. Ir labs, viņš iet uz augšu, tas līmenis noteikti. Un kas man ļoti priecē, ir jaunieši. Skaitliski noteikti Latvijā ir vairāk nekā kaimiņu valstīs un jau principā arī kvalitātē jau ķēra rokās, jo šodien arī uzvarēja latvietis jauniešu konkurencē. Turklāt viņš arī bija finālā 5., ja, Lauris Pēters Vējš. Tā kā caprinos izpildīja šo sporta meistaru normatīvu, tā kā iet uz augšu visu. Un tāpat tās ir vēl jaunieši, kas domāja, ka pēc pāris gadiem ja vien būs iespējams startēt izlases sastāvā, būs forša komanda. Latvijas labākais stendu šāvējs upelnieks nav nevienā no olimpiskās vienības sastāviem, bet neskatoties uz to, viņa mērķis ir nākamā gada olimpiskās spēles. Nākošajai sezonai kalendārs ir, bet vai viņš būs un notiks, to neviens nezin. Tas visiem tas lielais nezināmais, kā tad īsti notiksies ar to Covid jautājumu. Bet mēģinu turēt sev formā. Šogad arī kvalifikācijā ļoti augsts rezultāts ar jauno ieroci, es sapratu ļoti labi. Nu, pat nesen Lietuvā bija Žalgiris Grand Prix, kur 197 no 200 mērķi. Tas ir tāda principā rezultāta var jebkurās pasaules sacensībām. Labi, tā ir lielā programma, bet arī šogad ir bijis 122 no 125 un tā kā visi kārtībā. Ja tik būtu, kur startēt, es domāju, ka visas iespējas ir tikt arī uz Tokiju. Tā vēl ir neizspēlētas kvotas, tīri par iegūto vietu Eiropas čempionātā vēl ir divas, ja nemaldos, kvotas. Un tad vēl ir arī reitinga kvota, kuru var tātad izcīnīt startējot pasaules kausa posmos. Tad ir vēl arī labākā MQS, olimpiskā normatīva, augstākais rezultāts pasaulē, arī tādu var vēl. Tā kā trīs veidi ir, kā tur vēl tikt, un iespējas ir diezgan labas manā skatījumā. Ja vien būs, kur startēt, būs kā startēt un kā nokļūt uz turienu, un tad jau gan jau, kad viss izdosies. Tranšais stendu disciplīnā Latvijai šoreiz pat labākas sekmes. Pienācīgā konkurencē sudrabu izcīnīja latvietis Atis Vēvers, bet uzvara igaunim Andresam Kulam.